Vasara ir un paliek ceļojumu laiks. Nu, piekritīsiet, ziemā mēs varbūt labākā gadījumā kaut kur aizbraucam paslēpot. Tie, kas slēpo. Tie, kas ne, tie tā arī paliek kaut kur savas mājas apkārtnē. Savukārt vasarā gribās kaut kur tālu, tālu prom, atpūsties, redzēt kaut ko citu. Nu, varbūt arī sevi kādam parādīt. Un te nu man ir tāds liels ieteikums, braukājot pa svešu zemju ceļiem un svešu pilsētu ielām, pavērojiet, kā tur viss ir iekārtots, kā tur uzvedās autobraucēji, kā tur notiek viss ar satiksmes infrastruktūru un tā tālāk. Un varbūt mēs tur varam kaut ko noderīgu sev arī patapināt. Nu, varbūt tādu iekšējo mieru, varbūt pieklājību nedaudz vienam pret otru. Nu jā, un protams, neaizmirstiet arī to, ka dodoties tālākā ceļā, vajadzētu izdarīt visu iespējamo un arī neiespējamo, lai mūsu automobilis droši mūs izvizinātu pa visu plašo pasauli un atkal atvestu mājās. Un tieši tāpēc esam mēs, Raidījums Autodroms, kas palīdz tikt skaidrībā, ko mēs varam izdarīt, lai mūsu auto kalpot ilgāk un labāk, un ko mēs nevaram. Lai gan vairāk jau, tomēr mēs varam. Un tas arī šīs dienas raidījumā Autodroms. Skatamies! Tā nu sagadījies, ka liktenis mani ir ievedis Mīnhenē, un ja jau reiz Mīnhenē, tad es vienkārši nevarēju atturēties, neapmeklējot slaveno BMW muzeju, jo kaut galā tieši Mīnhenē ir šī auto zīmola dzimtene. Tad nu paskatīsimies, ko mēs te redzēsim. Vai nu uz to pusi, vai nu uz to pusi, var sakot, kaut kur jau kaut ko mēs tur ieraudzīsim. Kolekcija, ar kuru lepns būtu jebkurš, kuram šādas iespējas ir. Starp citu var vadzīties, ka šis te brūnais bija kādreiz arī manā īpašumā. Tiesa gan man tas bija zils. Jā, kabrioleti un dažni dažādi savādākie BMW no tiem laikiem, kad zāle bija zaļāka un debesis zilākas. Un lai arī mūsdienās jaunatne vēl ar vienu ir gatavi izdot lielu naudu, lai ar šādiem te automobiļiem iepriecinātu savus draudzenes, dīvaini vai ne, ka šādi auto jau ir iekļauti muzeja ekspozīcijas sastāvā. Kas gan šis būtu par zīmolu, ja ne slavenie motocikli. Sešās rindās ļoti garā plauktā salikti visi iespējamie un gandrīz vai neiespējamie divriteņu transporta līdzekļi un visi ar vienu mums labi pazīstamo emblēmu. Jūs sakiet, ka elektroautomobīls ir nākotnes tehnoloģijas. Nu, redz, kur ir BMW, kurš jau 1972. Gadā mūs priecēja ar akumulatoriem un elektrisko motoru. Un šeit jau tās pašas tehnoloģijas tikai pēc 40 gadiem. Als Limousine ausgeliefert, dieses Auto. Aber eine Frau aus der Schweiz, und das ist eine BMW 2002 automobīlis, kurš dzīma tikai 2 gadus pēc manis. Tātad faktiski mēs esam vienaudži. Kā jums šķiet, kurš no mums ir labāk saglabājies? Muzejā ir jauni, veci, seni, skaisti, netik skaisti eksemplāri, taču garām paiet šim tebes smaida, laikam nav pa spēkam nevienam. Slavenais izsete no 1955. Gada.
tie ir automobīļi, kuru es personīgi ieraudzīju kādā no Ženēvas auto izstādēm. Ja precīzāk, tad 2008. Gadā. Uz ielā mēs tādu neieraudzīsim, taču šeit, Minhenē BMW muzejā, tā teikt, laipni lūdzam. Ko darīt, lai ielās nebūtu sastrēgumi? Visiem jābrauc ar šādiem te automobīļiem. Knapi divas vietas, izmēra ziņā, no apmēram manā augumā, ja es nogūtos viņam blakus. Muzejs ir iekārtots tik interesanti, ka tev visu laiku sanāk iet tikai uz priekšu, pakāpeniski tā nokļūstot no trešā līdz pat pirmajam stāvam, un tu esi apmeklējis visu, kas šeit var būt. Mēs esam atbraukuši uz ļoti skaistu vietu, proti uz Jūrmalu. Kur tieši, to mums pastāstīs šīs tev iesmīlīgās mājas saimniece, Santa Lemza. Kur mēs esam? Mēs esam Radeks Jūrmala. Jūrmala. Mm-hmm. 5 minūšu gājiens no Jūrmalas. Uz to pusi? Uz to pusi. Mm-hmm. Radeks Jūrmala. Radeks Jūrmala nozīmē to, ka šeit ir veikals, kurā mēs varam tikt pie pilnīgi visu, ko mums vajag. Jā. Jums ir marinēti gurķi? Nē, diemžēl mums uz tirdziņu tad vajadzēs. Labi, labi. Cik es saprotu, kā jau visos Radeks veikalos, šeit ir viss nepieciešamais kam? Auto virsbūvei, krāsošanai, ķīmijas mums arī ir. Pilnīgi viss mums ir. Tātad viss auto virsbūvei. Klau, bet man ir tā nelāga sajūta, ka mēs pagājušo reizi ar jums tikāmies šeit pat, bet citās tev lejā. Mēs bijām paslēpušies pagrabā. Pagrabā, bez logiem, tumsā. Bez logiem, tumsā, augstumā. Un... Bet mēs esam pieauguši. Jā. Mēs esam skaistā vietā. Mm-hmm. Mums visi redz. Mm-hmm. Lieli logi, saulīte, spīt. Bet esam tajā pašā ēkā. Esam tajā pašā ēkā. Labi, tie, kas varbūt neatcerās, atklāsim noslēpumu, ka tas ir Kauguros. Kauguri, jā. Kauguros. Te ir arī kaut kāda adrese taču. Talša šosē 39, korpus 1. Mm-hmm. Ja es pareizi saprotu, tā ir tā vieta, ko visu kopā sauc par tirdzniecības centrs. Tirdzniecības centrs Kauguri. Kauguros? Kauguri. Loģiski. Tad kā visvieglāk te ir orientēties? Kā visvieglāk jūs ir atrast? Kas te kaut kas blakus ir tāds, pēc kā mēs varam... Redzam Red Busu, pizzēriju, ejam uz priekšu, ejam uz smaržu, ja? Jā. Ejam uz pizza smaržu un tur arī Radeks veikās Jūrmalā. Kas jums šeit ir? Viss virsbūvei. Laikam sāksim ar krāsu. Varu dabūt jebkādu? Jebkuru krāsiņu, jā, mēs arī pildam aerosolā. Aha. Kas ir tas minimums, ko mēs pie jums varam dabūt? 50 gram. 50? Jā. Tas pavisam maziņš. Ko nokrāsot? Tas ir tikai piepunktošanai, jā. Skaidrs. Un pats lielākais, ko es te pie jums varu dabūt? Var arī uztaisīt 5 litrus, 10 litrus. 10 litrus. Tas jau izklausās labāk. Ar manām krāsošanas prasmēm noteikti ar to var būt pietikt vienam spārnam. Višķiņ paliksies pār, bet varēsim nokrāsot. Labi. Es skatos, ka te ir viss kaut kas daudz vēl. Nopulēt. Es varēšu savu auto? Mierīgi, jā. Un jūs man ieteiksiet visu, kas man nepieciešam? Māli dzēji iedošu visu. Un daudz man tur vajag? Pa minimālam iedošu visu. Jā, tātad man vajag kaut kādas ierīces, man vajag ripas, man vajag... Ripiņas, pastiņas. Mums pastiņas arī iet uz izliešanu, nav obligāti jāpērk veselu buņiņu. Arī uz izliešanu. Skaidrs. Varbūt jūs no pieredzes man pateiksiet, cik man vienam automobīlītim, nu parastam ikdienas auto vajag. Vienai mašīnai? Vienai. Pietiksies arī 200 gramiem. A, 200 gramiem. Jā. Nu re, tad var atnākt ar savu burciņu jau pakaļ. Ar savu, jā.
Labi, slavenais Tonin, jā, kurš ir jaunums Radexā. Jā, mums ir parādījies jaunumiņa Radexā. Mums ir viss auto ķīmijai no Tonija, kā arī mums ir jaunumi keramikas. Super, bet lai mēs nesajauktu visu vienā putrā, es pie jums atnākšu vēl kādreiz ciemos. Un tad jūs man mazliet vairāk pastāstīsiet par to, kas tieši jums ir no šī ražotāja. Bet ejam tālāk, vai es varu dabūt smilšpapīrus? Jā, mums ir dažādi visādi izmēri, gan ūdens noturīgi, gan pārasti ir dažādi. Uh-huh. Un kā jums te Jūrmalā ir? Kas tomēr ir vairāk klienti? Jums ir profesionāļi vai tie, ir kas... ir dažādi. Ir arī tie, kas paši kaut ko ar ulīti grib krāsot. Paši ar ulīti arī mums krāso Bet Jūrmalā taču visi brauc ar ļoti dārgām mašīnām, ne? Nu, nu kā teikt? Vēlreiz atkārtošu, ka mēs esam ciemos pie Santas Lēmzes, kas ir šeit saimniece. Jūs pārdevēji. Nākot pa durīm iekšā vienmēr ieraudzīsim jūs, vai ne? Būšu vienmēr te, jā. Atcerieties. Atcerieties to un vēl tad tāds mazs jautājums, kaut kas ir mainījies, varbūt darba laikos? Jā, mums sanāk tā, ka mēs agrāk pa sestdienām strādājam, uh-huh. bet mēs vairs nestrādājam. Pareiz Jūrmalā, piekš kā mums jāstrādā sestdienā. Jā, tagad vasara gribas uz darba aiziet uz jūru, uz sestdienu. Visiem gribas, viņš neviens nenāks pēc krāsām sestdienā. Tā kā nākam no pirmdienas līdz piekdienai, mēs būsim vaļā. Un no cikiem līdz cikiem? No 9 līdz 5 mēs esam. No 9 līdz 5 katra darba diena. Un kas ir ērti, ko es pamanīju, ka pie jums te ļoti forši var piebraukt, gan pie durvīm? Pie durvīm mierīgi varat braukt, iziesim ārā, piemeklēsim krāsiņu. Tas ir izdevīgi, jā. Tas ir ērts. Braucu uz autoduals centrālo štābu, tā to varētu teikt. Skatos, Edgars, kā vienmēr smuks, kā vienmēr, nu, viss kārtībā. Bet, nu, tie riteņi, nu, es nezinu, nu, Edgar, nu. Man jau kaut kā jāsagatavo mašīnu, lai var parādīt, kā tas produkts strādā. Nu, tas visi sagatavo pucējot, tu izbrauc pa grāns ceļu, lai parādītu, kā tas to forša auto. Tieši tā. Nu, labi, bet es saprotu, ka tu dikti gribi tagad savest tomēr kārtībā. Nu, citādi nērti stāviet par blakus kaut kā šitam ritenim. Nu, kaut ko mēs mēģināsim darīt, jā. Nu, un šodien tad tiesimies klāt riepām. Tad man konkrēti rokā ir riepu putas. Riepputs, jā. Pirms vai pēc skūšanās, kā jūs tur? Pirms skūšanās, jā. Lūk, un mēģināsim notirīt šo te riepu, par kur es esmu parūpējies, jā. Te nodevu sev bišķiņu pa grāns ceļiem, pa laukiem. Tā riepa mums būtu tāda galīgi dubļaina, un vēl nezinu kāda, tad mums viņu vajadzētu nosākumu tā kā noskalot. Jā. Nu, tos visu. Man tik dubļaina nav, man tur uz diskiem tur tās smilces sakrājušās vairāk, bet tas man šobrīd netraucē apstrādāt riepu. Uh-huh. Līdz ar to es ar ūdeni baigi šobrīd neņemšos. Tā, mēs viņu mazliet sakritam un darbība ir ļoti vienkārša. Vienkārši. Pūšam virsū. Smup. Jau pēc citrona velk. Jā, pūšam virsū. Es varbūt nopūtīšu pusi, lai mēs redzam to atšķirību. Un, principā, arī viss. Nevajag tur tagad uzreiz skriet ar lupatiņu pa virsu un mēģināt kaut ko tīrīt. Tas ir absolūti nepareizi. Tad ļaujam, tā kā viņš tagad pašs izžūst, teiksim, pazūd. Tev var redzēt, ka jau viņas netīram jau sāk tecēt zemē. Jā. Un, attiecīgi, nu, tās riepas paliks tīras. Un beigās, tad, ja nu tiešām gribās, tad var pāriet pāri ar ūdentiņu. Jā. Vai kaut kas var notikt, ja mēs trāpam uz disku, tur emāli nenolobīsies nost, krāsa neatlups? Neatlups nekas, nu vienīgi tur uz disku var droši vien parādīties kaut kādu noticējumu, jā. Es pieļauju tādu domu, nu par cik tur nāk tie dubļi zemē, jā visi, un tad, nu, tad tas disks arī pēc tam būtu jāapstrādā. Nu, vai no piedurkni bišķi piepūvē? Nē, nu tad ar disku tīrīšanas līdzekļiem, restīvi, nu tas process droši vien, ka būtu jādara, nu, teiksim, kompleksi, jā. Uh-huh. Šajā reizē mēs parādīsim tikai to riepu, kā tas attīrās, bet
nu, normāli būtu tīrīt abas divas uzreiz. Es saprotu, ka šajā kaudzītē mums ir viss nepieciešamais, lai mēs tiktu galā arī ar disku. Ir, kur tas viens, jā, tas lielā, jā. Jā. Saki vēl pēdējā lieta, ko es no tevis gribētu uzzināt. To mēs daram, lai būtu smuki, vai to mēs daram kaut kādu praktisku apsvērumu dēļ arī? Gan. Nu, riepas, kā mēs zinām, viss iepriekš jau arī tas ir viss stāstīts, bet nu, varam atkārtot. Riepas tiek pakļautas saulītē, ja, nu, kā arī vispārējā mašīna, bet riepas ir īpaši, tāpēc, ka viņas ir melnā krāsā. Un, nu, ja tur pievelk jebko. tur pievelk pastiprināt. Un, līdz ar to nu, tā gumija dabona tur riktīgi turēt ja, un uzkarst, plaisā, izžūst. Nu, visādi savādāk, ko tās autors liktu sadara mums. Nu, tā riepa, nu, viņa, nav viņa tā, ka viņa tur uzreiz, teiksim, sezonas laikā izbeidzās, bet, nu, protams, viņa sāk zaudēt savu šo te, nu, funkcionalitāti, ja. Nu, lai tas tā nenotiktu, tad mums vajag šādus te līdzeklīši šit pa brīdim palietot, ja, vai tas ir tīrīšanas, ir vēl tādi, tā kā silikona veidīga aerosola ķīmija arī tāda, ja, kas varbūt mazāk ir tā attīrīšanas tā kā funkcija, bet vairāk ir šī tā aizsardzības funkcija. Ja, tad šeit ir tādas, nu, abas divas apvienotas, ja. Šeit varbūt vairāk ir tā attīrīšanas, ja, un varbūt mazāk ir tas aizsardzības, bet nu tāpat var redzēt, ka tas spīdums paliek. Un tā riepa paliek, nu, smuka un skaista. Un ja es pareizi atceros no skolas fizikas laikiem, nevajag pūst uz tās virsmas, kas ir uz ceļa? Uz protektora nevajag, jā. To noteikti nevajag darīt. Vēl ko ražotājs neiesaka ar šo līdzekli apstrādāt, tas ir motocikli un velosipēda riepas. Aha. Jā, jo tur, nu, tur jums nesanāk strāpīt. Tikai... Tā, lai netiktu uz protektoru. Jā, Lūk, līdz ar to drošības apsvērumu dēļ. Nu, varbūt, ja ļoti tur pacenšās, nu, tā kaut kā, bet, nu, nu, cien redzot drošības apsvērumu dēļ, tad, par cik, nu, cilvēki mums ir dažādi, ja, tad labāk to nedarīt ar šo. Tad, var tad... novilkt uz mut. Jā, nu, jā, var sanākt slikti. Jā, nu, un ja es pareizi saprotu, tad... Viss, ko mums vajag par šo līdzeklu zināt, ir tas, ka viņš atrodas Autoduals veikalos un internetu veikalā Autoduals. Jā, arī pie mūsu, protams, partneriem. Un pats pa sevi. Jā, tā kā droši var nākt iegādāties. Viss notiek laba lieta mūsu autoriepām. Riepas teiks paldies. Riepas teiks paldies, bet riepas gan jums pašiem jāpērk. Tur, nu, Edgars nebūs palīgs. Tā kā, nu, tie, ka mēs jau nākam nedēļ, ar skaistām riepām, ne tā kā tikai mums, bet arī jums. Nu un kā ar jums ir jau nopirkāt jaunu automobīlu, runā, ka viņas mēs tik viegli šobrīd neesot dabūt. Nu, runā, kā arī lietota, nemaz tik viegli neesot dabūt vismaz labu. Raivis Augsnes, Krona pretrūsas centra vadītājs, viņš tā kā saka, ka ja jau reiz kādam no mums ir palaimējies tikt pie laba auto, nu tad tagad ir tā reize, ka vajag viņā iekosties, ieķerties ar abi roki un turēt viņu, nu, stipri cieti. Stipri cīši, jo, nu, pirmkārt nāk virsū elektromobīļi, jau tas ir, jā. Un otrkārt tas, ka nenāk virsū nekas, nu, varētu būt, ka būs nu, jāskrien kājām. Diemžēl šī situācija jau Covid, tiksim ietekmē jau, kad jaunajā automašīna ražotāji jau nespēja piegādāt ar dažādām elektroniskām detaļām, tomlīdzīgi jau stress, un tad tagad ir superīgais karstāvoklis, viens superīgs valsts ietekmē. Jā, nu... Līdz ar to ir pavisam tās piegādes, jau, manuprāt, jau... Ir švakas, jā. Nu, visos virzienos un tā. Nu, cik es noprotu, tad šobrīd autotirgotājs saka, ka dabūt no... Ārzemēm labu automobīlu šeit ir diezgan grūti, jo tur viņas atrast tikpat kā nevar, un ja arī atrod, viņi maksā nenormāli dārgi. Šeit uz vietas vairāk vai mazāk agrozās tas, kas te jau ir jau gadu gaitā jau sakrājies. Jā. Nu, tie, kas domāja, ka varbūt tu pēc 3 gadiem paņemš jaunu vai citu, jā? Jā. Nu, es domāju, es negribu nevienu pierunāt vai vēl kaut ko, bet tā, tas mans viedoklis, ka nu, tā nebūs, kad mums tām mašīnītēm būs jābrauc vismaz 5, 6, 7 gadi, kamēr nostabilizēsies tā visa pasaules ekonomika situācija. Un, kā mēs zinām, auto rūsē ļoti ātri. Nu, jā, un pie mums viņš rūsē jo īpaši ātri. Un tad, ja mēs tā saprotam, ka mēs nopērkam lietotu automobīli, jau. Kurš jau ir jau kaut kur jau atrāvies.
Īpaši tā ir Latvijas mašīna. Visticamāk, vai Lietuvas, vai Latvijas, kaut ko te pats vien. Jā, viņi ir jau dabūjusi. Jā, viņi jau ir pavostījusi brūno. Un kas notiks tālāk? Kas būs ar to auto pēc 7, 8 vai kas? Varbūt, ka pat, teiksim, cits teiks, man tas neuztrauc. Bet pēc tiem 7, 8 gadiem to auto jūs noteikti tirgosiet vai atdosiet kā pirmo iemaksu. Un tad vai kā uztrauks? Un tā gan uztrauks. Tad būs cits skats un cita, teiksim, tā vērtība tajā mašīnā. Nu, uztrauks arī pie pirmās tehniskās apskates, ka arī, parādīs jā. Šitā, kas nozīmē braukt nevar vai ne? Un... Jā, jo mēs ļoti novēram to, ka, teiksim, pēdējās ziemas, kas bija īpaši, teiksim, preclīdz kaisāmiem materiāliem, sālus ceļiem, plus tas mūsu mitrums, kas ir vislaik Latvijā, vispār Baltijā kā tādā, ja, ka tas ļoti pātrina to rūsas procesu uz priekšu. Atkal tas atsaucoties to pašu klientu, kas zina no Vācijas, no Francijas, no Beļģijas tās mašīnas. Viena gada mašīna no turienes, piemēram, nezinu, piemēram, RAV 4 Toyota. Ja. Un tā pati gada mašīna Latvijas. Jā. Nu, tas ir divas dažādas mašīnas. Pilnīgi grūsa ziņā divas dažādas mašīnas. Tā Latvijas tur viss ir slikti. Tur ir, nu kā, nu, es pārspīlējot saku tāds teiciens, bet tur ir sarūsējusi ritīgi. Nu, rūs ir. Jā. Jā, un pat ne mēs esam pie tā vainīgi. Jā, nu vien tik daudz, ka mēs varbūt varējām mazliet pastiprināt, pasekot līdz tam automobiļam. Jā, tieši tā. Nu, to es gribētu nu, pateikt, ka Latvijā jūs braucat mašīnu, ir jāsako viņai līdz šeit. Ir jādomā par šo rūs situāciju, jo nav varianti. Jebkur, un tepat nav vairāk stāsts, kurs tur vairāk vai kurs mazāk. Nu, tas ir jau iedziļinoties, jā, bet nu, globāli, jebkur mašīna Latvijā rūsēs, tāpēc, ka mums ir mitrums un sāls. Un tie ir visideālākie rūs pamata principi. Jā, un ja mēs esam spējuši pieņemt to, ka atšķirībā, piemēram, no Itālijas dienvidiem, mums ir apkurs sezona, mums ir ziemas apģērbs, mums ir vēl visādas, mums ir ziemas riepas galu galā, vai ne? Nu, tad mums ir jāsaprot arī to, ka mūsu klimats atšķirsies noteikti no kaut kādas Spānijas vai Itālijas dienvidiem. Un arī par šo mums jāpadomā. Kāpēc mēs par to runājām ar Raivi? Nu, tāpēc, ka nu, jūs ziniet labāk nekā es, droši vien pat labāk nekā viņš, ka ar viņa palīdzību to var izdarīt. Jūs auto kalpos ilgāk, jā. Dariet to vienalga, vai tas esam mēs, vai tas ir cits pasākums, bet dariet to, sekojiet tam līdzi. Mēs, protams, esam caurspīdīgā pretrūsas apstrādē, dielektrība, mēs esam pretrūsas apstrādes programma veseli, ja, kas ir gan dielektrība, gan alumīnijas, gan gumijas detaļas. Cietās gumijas detaļas, jā, un gan tā esošā rūsa tiek sabremzēta un jauna neveidojas. Jo laicīgāk jūs to darat, jo jums būs ekonomiskāk tālāk pārdodot savu auto, tālāk pārdošanas vērtība, tam auto būs lielāka, mazāks remonta izmaksas un tam līdzīgi. Sekot tam lūdzu līdzi, jo nu, netiksim mēs tik drīz pie labiem autiņiem. Netiksim. Tāda ir tā realitāte. Tad, kad mēs ar Sio dodamies kaut kur ceļā, nu gluži tā kā tagad, mēs parasti mēģinām saprast. Labi, mums ir konkrēts gala mērķis, kur mums ir jānokļūst, un mēs tur dodamies. Bet kur viņi visi pārējie? Nesas un nesas. Vai tad viņiem arī tur pat vajag nokļūt, kur mums? Nu labi jau labi, katram no mums ir savi gala punkti un visi ir ļoti loģiski. Visi kaut kur nokļūst beigu galā. Bet tā jocīgi, nu kāpēc nesēžās mājās, kāpēc kaut kur jāskrien visiem? No otras puses tas jau ir labi, ja mēs kaut kur braucam, ja mēs neesam mājās sēdētāji, tad mēs tālu tiekam un vairāk redzam. Un kas varbūt foršāks par atmiņām, iespaidiem? Šoreiz, laikam, mēs savā ceļojumā, proti raidījuma auto droms ietvaros, esam tikuši pie finiša līnijas. Vairāk šodien nekur nedosimies, ja nu vien paskatīsimies vēl to, ko rādīs RTV kanāls pēc mūsu raidījuma. Bet ar jums mēs tiekamies jau pēc nedēļas, jau pēc 7 dienām. Iesauļojušies, atpūtušies, izceļojušies. Nu, varu sakot, laimīgi cilvēki. Ā, tā, līdz nākamajai reizei.